Braucot cauri Toreckai, paveras skats ar daudzām liesmojošām ēkām. Tas nav no artilērijas uguns, kā varētu šķist, saka karavīri. Krievija pilsētu bombardē. Krievija nometa bombas pār pilsētu šorīt un pagājušajā naktī. Viss deg, šeit ir tikpat karsti kā jebkur cito frontē. Neskatoties uz lielajiem zaudējumiem, ko šajā sektorā cieš pretinieks, Krievija turpina centienus pilsētu ieņemt un plāno uz to nosūtīt vēl papildu brigādes. Ukrainai ir svarīgi Torecku noturēt, jo tā armija ļauj aizsargāt arī blakus esošās pilsētas. Nepietiekams rietumu atbalsts licis Ukrainai zaudēt iniciatīvu frontē. Turklāt pastāv bažas par atbalsta turpināšanos, īpaši no diviem Ukrainas lielākajiem donoriem – Vācijas un ASV. Vācijas valdība no pat atbalstījusi budžeta likumprojektu, kas paredz nākamgad atvēlēt par pusi mazāk līdzekļu Ukrainas militāriem atbalstam – 4 miljardi 8 miljardu vietā. Tas pamatots ar nepieciešamību izvairīties no valsts parāda pieauguma. Likumprojektam vēl jāgūst Vācijas parlamenta atbalsts, par ko gaidāms balsojums rudenī. Un tas notiek laikā, kad medijos izskan, ka Donalda Trumpa uzvaras gadījumā lielāko slogu Ukrainas atbalstam nāksies uzņemties Eiropai. Samazināt atbalstu vēlas arī viņa vakar izraudzītais viceprezidents James Davids Vance, kurš ir pat kritiskāks pret Kijevu nekā Trumps un bija viens no tiem republikāņiem, kas kongresā bloķēja palīdzības paketi Ukrainai. Tikmēr Zelenskis cenšas bažas par ASV atbalsta turpināšanos kliedēt. Es redzu, ka mums būs labas attiecības, neskatoties uz vēlēšanu iznākumu novembrī. Es neredzu lielus draudus. Ir daži radikāli republikāņi, bet galvenokārt atbalsts ir abās partijās. Taču vēlēšanu procesa satricinājumi ir uz mums atstājuši lielu iespaidu. Sākot jau ar palīdzības paketi, kas tika vilkta garumā tik ilgi. Es uzskatu, ka vilcināšanās vājinājas mūsu pozīciju kaujas laukā. Medijos izskanējis, ka Trumps varētu pieprasīt miera sarunu uzsākšanu ar Krieviju apmaiņā pret turpmāku atbalstu. Spriežot pēc viņa izteikumiem, izvirzītie nosacījumi mieram varētu būt labvēlīgāki Kremlim. Zelenskis gan apgalvo, ka esot informēts par Trumpa plāniem un ka varot ar tiem strādāt. Runājot par potenciālā nākamā prezidenta Donalda Trumpa vīziju kara beigām, pamata lietas ir skaidrs. Es domāju, ja viņš kļūst par prezidentu, mēs sastrādāsimies. Bijušais Lielbritānijas premjers Boris Johnsons, kurš vakar ticies ar Trumpu un pārunājis arī Ukrainu, pēc tikšanās sacīja, ka viņam nesot pamata šaubām, ka Trumps turpinās Kijevu atbalstīt. Paula Markusa, Latvijas televīzija.